Latvija ir pratusi sāpes pārvērst dziesmā un dejā, un, svinot simtgadi, mēs apzināmies brīvības vērtību. To šodien apmeklējot mūsu valsti apustuliskajā vizītē atzina Romas katoļu baznīcas galva pāvests Francisks. Vairāk par pāvestā viesošanos Rīgā stāstodīte Odita Krenberga. Pat labam, kad jūs skatāties dienas ziņas, pāvests Francisks ir beidzis jau vadīt svēto misi Aglonā, bet Latvijas televīzija visas dienas garumā ir sekojusi viņa svētībai un lūk īss ieskats pāvesta Franciska vizītes gaitā Latvijā. Īs pirms 8:00 no rīta pāvests ieradās Rīgas lidostā ar reisu no Lietuvas, kur pirms tam pavadīja divas dienas, sākot savu vizīti Baltijas valstīs. Pēc tam svētais tēvs devās uz Rīgas pili, kur notika svinīgā sagaidīšanas ceremonija, tika atskaņotas Latvijas un Vatikāna himnas. Rīgas pilī pāvests viesu grāmatā ierakstīja: esmu ļoti pateicīgs jums un jūsu līdzpilsoņiem par sirsnīgo uzņemšanu un lūdzu, lai visvarenais Dievs bagātīgi svētī visu latviešu tautu. Pāvests dāvanā bija atvedis kopiju no mozaikas baznīcas māte, ko kādreiz pāvests Jānis Pāvils II pēc pārdzīvotā atentāta bija lūdzis novietot Vatikānā uz apustuliskās pils sienas. Tā ir mozaika par mātišķo un debesu aizsardzības solījumu pāvestam un baznīcai. Bet prezidents dāvināja izdevumu ar Indriķa hroniku. Tas ir unikāls vēstures avots par laiku, kad tagadējās Latvijas un Igaunijas teritorijā ienāca kristietība. Grāmatas iesiešanai izmantots Latvijas ozols koks un nekrāsota dabīgas mietas steļāda. Sējuma apdarinājusi māksliniece Iliziana Grīnberga. Svētais tevs, lūdzu pieņemiet manu pateicību par Māras zemē izrādīto godu, apciemojot mūsu Latvijas valsts dibināšanas 100. Gada dienā. Mūsu himnas vārdi, Dievs svētī Latviju, šodien ir piepildīti. Pirms 25 gadiem svētais Jānis Pāvils II ar savu vizīti Baltijā uzsvēra nesen atgūtās brīvības vērtību un iedrošināja mūsu tautu ceļā uz pilnvērtīgu demokrātiju un atgriešanos Eiropas kopējā telpā. Šodien jūsu svētības vizīte ir nozīmīgs pamudinājums sekot cilvēku cieņas, brīvības un taisnīguma ideāliem. Jūsu apmeklējums iedvesmos un stiprinās mūsu ģimenes, sabiedrību un valsti. Latvija dainu zemi ir spējusi savas vaimanas un ciešanas pārvērst par dziesmu un deju, un tā ir spējusi pārtapt par dialogu un mierpilnas satikšanās vietu ar aicinājumu skatīties nākotnē. Jūs svinat savas neatkarības simtgadi, kas ir nozīmīga visai sabiedrībai. Jūs ļoti labi apzināties savas iegūtās un atgūtās brīvības cenu. Tā ir brīvība, kura ir iespējama pateicoties saknēm, uz kurām esat balstījušies. Kā mēdza pieminēt Zenta Mauriņa, kas daudziem no jums ir sniegusi iedvesmu, manas saknes ir debesīs, bez spējas skatīties augšup, bez aicinājuma pēc visaugstākiem horizontiem, kas mums atgādina par augstāko cieņu, kas ir katra cilvēka neatņemama daļa, nebūt iespējama jūsu nācijas atjaunošana. Tad pavests nolika ziedus brīvības pieminekļu pakājai, kur tikās ar Latvijas ģimeņu pārstāvjiem un pēc tam devās cauri Vecrīgai līdz Doma laukumam uz Luterāņu konfesijai galveno dievnamu Doma baznīcu. Tur notika ekumēniskais dievkalpojums. Tālāk pavests devās uz Svētā Jēkaba baznīcu, kas ir Latvijas katoļu arhibīskapa sēdeklis, un tikās tur ar Latvijas senioriem, gan politiski represētajiem, gan ticības dēļ vajātajiem, gan trūcīgiem pensionāriem. Pavests sacīja, ka ne nacisti, ne padomu laiki nav spējuši apdzēst viņos ticību. Viņš atzina, ka tas ir paradoksāli, ka tie, kuri veltījuši dvēseli, miesu un dzīvi, lai atgūtu tēvzemes brīvību, tagad nereti jūtas aizmirsti. Taču pavests aicinājis sirmgāvis arī turpmāk būt stipriem un nezaudēt cerību. Pāvests dāvanā saņēma Adīdas zeķis ar Jaunavas Marijas monogrāmu un ļoti simbolisku dāvanu kopiju no šāha galdiņa, kurā priesteris Staņislavs Čužāns, savulaik atrasdamies Sibīrijā, bija paslēpis svētās misas svinēšanai paredzētos piedarumus. Arī pāvests pasniedza katedrālei dāvanas, to skaitā biķeri, kas paredzēts dievkalpojumiem.
Un pēc tam pāvests devās uz svētās ģimenes māju, kur viņam bija iekārtota neliela telpa, lai mazliet atpūstos. Pāvests un Vatikāna delegācija ieturēja restorāna kaļķu vārti gatavotās pusdienas un pēc tam ar helikopteru devās uz Aglonu. Olivija Krenbēga, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.